MTG Latvija un Reach for Change jau 3 gadus aicina attīstīt sociālus uzņēmumus un palīdzēt Latvijas bērniem. Viss ir sakusies pirms 4 gadiem, kad es saku organizēt brīvā laikā aktivitātes savam mazam brālim un viņa draugiem. Galvenā ideja mūsu projekta ir, kā pusauģi mācā bērnus. Tā mums ir zīmēšanas, foto, dejošanas, nodarbības. Tu vēlies palīdzēt bērniem? Mēs palīdzēsim tev! Ienāc un piesakies Labas gribas uzņēmējs LV un saņem atbalstu idejas realizācijai. Informatīvais atbalstītājs Radio Star FM un Skaties LV.